mūsu sarunā aplūkosim vienu, manuprāt, ļoti interesantu vēstures lapusi – Prūsijas karalienes Luīzes ceļojumu cauri Baltijai. Tas notika 808. 809. gada ziemā. Tieši tā, un mums ir lielisks avots pašas karalienes dienas grāmatas fragmenti, papildināt ar vēsturisko kontekstu. Jā, mērķis ir izsekot viņas gaitām pa konkrētām vietām – Mēmeli, Bārtu, Skrundu, Saldu, Jelgavu, Rīgu, Valmiermuižu. Un saprast, ko šis ceļojums nozīmēja gan viņai, gan tā laika situācijai kopumā. Vispirms varbūt nedaudz par pašu Luīzi. Viņa nebija vienkārši karaliene, vai ne? Drīzāk tāds, nacionālais simbols. Pilnīgi noteikti. Viņa bija ārkārtīgi populāra, tautā mīlēta, saukta par tautas karalieni. Patriotisma izturības iemiesojums cīņā pret Napoleonu, pat jāsaka aizēnoja savu vīru, karali Frīdrihu Vilhelmu III. Un tas ceļojuma iemesls, tas bija diezgan dramatisks. Prūsija bija ļoti smagā stāvoklī pēc Tilzītes miera līguma. Jā, tas bija tas pazemojošais līgums ar Napoleonu. Tieši tā. Valsts zaudēja pusi teritorijas, naudas nebija, karaliskā ģimene bija spiesta pamest Berlīni. Un tad nāca ielūgums no Krievijas cara Aleksandra I. Jā, apmeklēt Sanktpēterburgu, tas bija tāds, kā lai saka, gan politisks, gan morāls atbalsta žests, kaut arī ar saviem zemūdens akmeņiem. Labi, sāksim tad ceļu kopā ar Luīzi. Viņa ierodas Mēmelē, tagadējā Klaipēdā, 1808. gada 27. decembrī. Un dienas grāmatā ir minēts, kā viņa šķērso Kuršu jomu pa ledu. Izklausās diezgan ekstrēmi. Un turpat arī satiek Kurzemes deputātus. Jā, un jau nākamajā dienā, 28. decembrī, šķērso robežu pie Polangēnas palangas, un tur sagaida pamatīgs sals. Cik augsts bija? Dienas grāmatā minēts -13 grādi pēc Celsija. Bet līdzās salam arī Krievijas impērijas demonstrācija. Proti? Sagaida krievu virsnieki, kazāki, huzāri, sākas ļoti grezna pavadība, tur grāfs Līvens, kņazs Dolgorukujs. Bet vai tad viņi paši negribēja vienkāršāk? Tieši tā. Luīze dienas grāmatā atzīmē, ka tās ceremonijas ir pārmērīgas, ka viņi lūdza piecītību, bet krievu pusē acīm redzot bija svarīgi parādīt savu varenību. Tāds kā varas spēks pret pazemotajiem prušiem. Varētu būt. Nākamā naktsmītne Oberbārtau Bārtā gan ir interesants kontrasts. Kāpēc? Nakšņo vienkāršā pastas stacijā, bet klāt ir imperatora pavāri. Ak tā, un vēl tas stāsts par vietējo namamāti. Jā, muižniece von Offenberga uzstāja, ka pati saks visas izmaksas, un, starp citu, avots piemin, ka karaliene esot ievērojusi Bārtas tautas tērpu. Skaisti. No Bārtas ceļš ved uz Šrundeni, Skrundu. Te atkal ceremonijas. Jā, 29. decembrī tur sagaida muižas īpašnieks grāfs Mēdems, pat ar triumfa arku. Triumfa arku, tas gan. Jā, un šī sagaidīšana ar pusdienām aizkavē ceļojumu par veselām 2 stundām. Skrundas muiža, starp citu, vēl pastāv. Bez tam nakts Frauenburgā Saldū, un tur jau jūtams nogurums. Jā, dienas grāmatā viņa to atzīmē. Nākamā diena, 30. decembris, ir Mitave Jelgava. Kurzemes hercogistes galvaspilsēta. Kā tur? Atkal diezgan formāli sardze amatpersonas sniegā parāde. Īsa pietura pilī. Bet par pašu pilsētu Luīzei nebija labs viedoklis, vai ne? Diezgan skarbi teikts dienas grāmatā. Nemaz neskaista. Varbūt nogurums, varbūt vienkārši nepatika. Bet tad tajā pašā 30. decembra vakarā Rīga. Un tur gan viss esot bijis citādi. Jā. Iebraukšana bijusi grandioza. Jātnieku sardze, maģistrāta uzrunas, lielgabalu zalves. 1000 lāpu, urā! Saucieni, milzīga atšķirība no Jelgavas. Un apmetas viņi Rīgas pilī. Un kas pilī notiek? Pils esot bijusi cilvēku pārpildīta, un rīdzinieki, īpaši tirgotāji, uzreiz aicina uz balli. Uz balli, bet viņi taču tikko no ceļa. Jā, un te tas kuriozes Luīzei nav piegādāts elegantais tērps, viņa dodas uz balli ceļa drēbēs. Nopietni?
Kā tas iespējams? Nu, loģistika laikam pieklīboja, bet balla tik un tā esot bijusi grazna zaļumi ziedi spoguļi, un viņa dejoja polonēzes par spīti nogurumam. Interesanti, kur tā balli varēja notikt. Avots min Melngalvju namu? Jā, ir tāda spekulācija, jo pils telpas tolaik nesot bijušas tik greznas, bet droši nezinām. Nākamā diena Rīgā, 31. decembris, vecgada vakars. Ko viņi dara? Vēl viena parāde no rīta. Pēcpusdienā teātrī izrāde tajā Fītinghofa celtajā teātrī, kas Vāgnera ielā joprojām ir. Un vakarā? Atkal balle. Jā. Tajā pašā teātrēkā, biedrības Musē zālē. Tā zāle arī vēl pastāv. Luīza atzīmē, ka zāle bijusi skaista, dāmas labi ģērbtas, daudz dimantu pērļu. Atkal dejas vakariņi, bet tad pienāks ziņas. Tieši tā, Rīgā viņus sasniedz ziņu no Pēterburgas, no cara Aleksandra, viņš lūdz atlikt ierašanos līdz 7. janvārim. Kāpēc? Pārējsticīgos Ziemassvētku dēļ, tā nu sanāk neplānota aizkavēšanās Rīgā. Un jauno 1809. gadu viņi sagaida Rīgā. Acīm redzot, un 1. janvārī ceļš turpinās uz Volmaršhofu, Valmieru muižu. Kas viņus tur sagaida? Grāfa Lēvenšterna dēls viņa muižā un atkal imperiālās vakariņas ar cara galda piedarumiem un sulaiņiem. Te nomainais arī krievu eskorts. Un tas joks par guļamistabu? Jā. Luīza dienas grāmatā ieraksta, ka viņas guļamistabas griesti bijuši apgleznoti kā zvaigžņotas debesis, un viņa joko, ka nakšņojusi zem klajas debesis. Forši. Un Valmieru muiža šo vizīti atceras? Jā, avots min, kā atceras. Tur tagad ir tā alus darītava, bet vēsturiskā saikne tiek uzturēta. Tālāk ceļš ved cauri Igaunijai, ja? Tarbata Narva, un sals kļūst vēl stiprāks. Jā, -22 grādi. Luīze raksta, ka bez cara atsūtītajiem kažokiem viņi iespējams nebūtu izturējuši. Un kāda bija pat ierašanās Sanktpēterburgā, pēc visas tās pompozās pavadības Baltijā? Nedaudz pārsteidzoši, bet diezgan vēsa un formāla no cara Aleksandra puses. Tiešām, neskatoties uz tām baumām par viņu īpašajām attiecībām. Jā, realitāte acīm redzot bija citāda. Politika droši vien ņēma virsroku. Un šis ceļojums palika Luīzes pēdējais ārzemju brauciens. Diemžēl jā. Viņa atgriezās Prūsijā, bet jau nākamajā 1810. gadā nomira. Ļoti jauna, tikai 34 gadu vecumā. Un viņas nāve izraisīja milzīgas sēras, viņas kults tikai pieauga. Un mantojums turpinājās caur bērniem. 2 dēli kļuva par Prūsijas karaļiem, meita apprecēja nākamo Krievijas caru Nikolāju I. Viņas slava tiešām aizainoja vīra piemiņu. Nobeigumā jāsaka, ka šī dienas grāmata tiešām dod unikālu ieskatu. Mēs redzam Baltiju caur karaļienes acīm, gan grūtības, gan viesmīlību, gan to Krievijas ceremoniju posmi, un arī viņas personīgos, dažkārt pat skarbos vērojumus. Jā, un tas liek aizdomāties, avots beidzas ar tādu kā cerību, ka Zuvīze iegūs savu rindiņu Rīgas vēsturē. Bet varbūt jautājums ir plašāks. Tieši tā. Cik labi mēs šodien atceramies šādas nozīmīgas, bet tomēr īslaicīgas vizītes, pat ja tajās piedalās Eiropas mēroga slavenības. Kā šie atsevišķie mirkļi, šie tranzīta brīži veido mūsu vietu kopējo vēstures stāstu, par to ir vērts padomāt.